19. jūnijā tika sumināti aizvadītā gada labākie Rīgas sportisti un viņu treneri, kur no Rīgas domas priekšsēdētāja vietnieka Andra Anerika saņēma naudas balvas. Prēmijas tika piešķirtas kā jaunatnes sporta organizācijām, tā arī vairāk nekā 40 sportistiem un treneriem, no kuriem zināmākie pludmales volejbolists Mārtiņš Pļaviņš, džudists Jevgeņijs Borodavko un šķēpnetējs Zigismunds Sirmais. Vita Vincērfings ir gana vīrišķīgs sporta veids. Pastāsti, kā tad tev izdevies tik augsts sasniegums arī sasniegt pagājušā sezonā? Tas jau bija sieviešu konkurence. Jā, tā kaut kā. Bija ļoti laba apstākļi. Bija tieši tas, kas man patīk, ezers, mainīgs vējš. Tas, ko mēs Latvijā te piedzīvojam ilgu gadu garumā. Tas viss šie apstākļi man ļoti daudz palīdzēja. Tu varētu teikt, ka daba bija tavs sabiedrotais? Absolūti, jā. Vai ikdienā, teiksim, arī tu treniņu procesā pievērš uzmanību dažādiem laikapstākļiem, dabas parādībām vai vairāk tomēr ir koncentrējies tikai uz tehniskām lietām? Nē, es visu laiku dzīvoju dabā. Un arī tagad, kad strādāju par treneru pilsētas jahklubā un esmu atbildīga par bērniem, kas iet uz ūdens, tad es vēl vairāk kā pati vēroju, nu, kā tad, kad pati trenējos, vēroju mākoņus un kas būs kāds vējš. Kāda būs apstākļa tuvākajās minūtēs, stundās. Pastāstī, kurš ir tavs pagājušajā sezonas spilgtākais iespaids, moments, jebkas, kas ir tiešām palicis atmiņā? Es domāju, ka tas arī bija pasaules čempionāta apbalvošanas ceremonija, kad spēlēja Latvijas himnu un visi tie līdzjūtē, kas bija atbraukuši, viņi sāka dziedāt, un tas man bija ļoti, ļoti emocionāli. Vai sportojot un sacensībās, tu sevi arī identificēji kā rīdzinieci? Jā, es noteikti tā domāju, un arī, jo īpaši, nu, vairāk gan visu kā Latvijas cilvēki, jo man uz buras ir karoks, un ir burāšanā apzīmē Latviju ar L-A-T, un es visu laiku to redzu uz savas buras, un to, nu, tā. Un sporta darbiniekam Aleksandram Richteram. Kāds tas aizdītās sezonas spilgtākais iespaids, varbūt kāds mirklis no treniņiem, sacensībām, kas palicis tiešām atmiņā? Jūlija vidū es startēju U23 čempionātā un pirmie divi metieni man neizdevās un trešajā es saņēmos un izcīnīju uzvaru. Rezultāts ir sasniegts. Vai piedalīties sacensībās tu sevi identificē arī kā rīdzinieku? Vai tas tev ir svarīgi, ka tu pārstāvi galvaspilsētu? Latvijas mērogā jā, jo ja es aizbraucu piemēram uz citām sacensībām, tad es pārstāvu Latviju kopumā. Bet rīdzinieks tas ir kaut kādās čempionātos, Latvijas čempionātā, piemēram, parādās, ka esmu rīdzinieks.